domājat, tāds smagnējāk dāmīs dodas uz ballīti, vai ne? Nu, šoreiz nē. Kolēģi man neļaus samelot, ka āričības man pārāk nepatīk, tāpēc savās sportiskajās aktivitātēs es parasti cenšos palikt nemanīts. Nu jā. Uzvaras parka sākotnējā uzrāvienā pirms gadiem 3-4 sanāca biežāk, bet šogad jāatdzīst tikai 4. Reizes distancē. Tā. Ar kolēģiem vienojamies, ka savu sportiņu pafilmēsim vietās, kur tauta sporto. Nu, kā redzams, Uzvaras parks ir pilns un... Oi! Tauta arī sporto! Nemāk pat iet! Laikam tikai žurnālisti var atļauties sportot darba dienas vidū. Bet super! Vai mēs sportojam? Jūs tik vingri slēpojas, kurš aplīts jums jau iet? Man ir desmitais! Man ir desmitais! Un smaids no lupām nenozūd? Nē, es visiem iesaku. Brīnišķīgi trase, vajag tikai gribēt. Pilnīgi pavēlas, pilns skaits. Jā, vai gribētu pamācīties labāk? Varbūt, bet galvenais... Varbūt motivācija mācīties būtu tā, ka cenšoties progresēt, piemēram, asums. Jā. Bet nu, lai slēpotu ātrāk, nē, galvenais, lai slēpotu biežāk. Neko šodienai pietiks 10 km lēnā garā runājoties ar cilvēkiem. Mērķītis grūti sasniedzams, bet varbūt realizējams. 20 reizes uz distanciniem šajā ziemā. Mēģināsim!